Piemīlīgu kucēnu un kaķēnu tirdzniecības sludinājumi ikdienu pavīd gan sociālo mediju jaunumu plūsmā, gan sludinājumu serveros. Dzīvnieku mazuļus šādi drīkstēs tirgot arī turpmāk. Taču no 1. jūlija daudz striktākas būs prasības informācijai, ko raksta sludinājumā. Tajā būs obligāti jānorāda dzīvnieka dzimšanas datums, mikroshēmas numurs, izcelsmes valsts, informācija par veselības stāvokli, kā arī šķirne. Šķirni drīkstēs norādīt tikai tad, ja ir ciltsraksti. Ja šie ciltsraksti nav, tad būs sludinājumā jānorāda, ka tas ir bezšķirnes dzīvnieks. Ja, teiksim, pārdod šo dzīvnieku bez šiem dokumentiem un maldinot patērētāju, viņam var uzsākt administratīvo pārkāpumu lietuvedību par dzīvnieku atsimināšanas prasību pārkāpumiem. Paredzēts arī naudas sots, kas var sasniegt 220 eiro. Topošais saimnieks arī obligāti jāinformē par dzīvnieka veselības stāvokli. Var norādīt vai nu kaut kādas hroniskas slimības vai patoloģijas iedzimtes, ja kaut kādas ģenētiskas iedzimtes patoloģijas, tas ir jānorāda, lai šis potenciālais pircējs jau rēķinās ar to, un tā būs viņa izvēle, ko viņš iegādāsies. Šie ir labradoru audzētājas Lienas Sofijas Mēļķes suņu mazuļi. Labradoru audzēšanu viņa sauc par dārgu hobiju. Viņas saimniecībā visbiežāk ir 2-3 metieni gadā. Liena Sofija atzīst, ka suņa audzēšanā nekad nekas nav ar garantiju. Ne visi kucēni piedzimst ideāli, taču apzinīgi audzētāji jau sen piekopja to praksi, ko tagad noteiks ministru kabinetu noteikumi. Proti informē pircēju, ja dzīvniekam ir kādas veselības problēmas vai, piemēram, nepareizs sakodiens vai kas cits. Tāpēc jaunos mājas dzīvnieku atsavināšanas noteikumus viņa vērtē atzinīgi. Netiks pieļauts tas, ka pa šķirnes suņiem tiek saukti šķirnai līdzīgi suņi. Tas ir brīnišķīgi, jo ieguvēji būs gan tātad labticīgais ieguvējs, un nebūs situācijas, ka viņš cer uz kaut ko šķirnai līdzīgu, bet izaug varbūt tikai līdzīgs, varbūt pavisam kaut kas cits. Iegūst pati šķirne un iegūst arī īstenībā audzētāji, kas ar to nodarbojas gadu desmitiem, nodarbojas nopietni. Zemkopības ministrija arī uzsver, jaunajiem noteikumiem vajadzētu mazināt arī ēnu ekonomiku dzīvnieku tirdzniecībā. Tiem būtu jāuzlabo dzīvnieku izsakojamība un labturība, kā arī ilgtermiņā būtu jāmazinās nekontrolētai dzīvnieku pavairošanai. Zandozo Balodmārs Jurgensons, Latvijas televīzija.